Es domāju, ka šodien bija varbūt pat nedaudz vieglāk spēlēt, jo sagaidītās emocijas un varbūt pirms seru spēles bija tā, ka bija pārāk emocionāls sajūsts pēc tā himnas un teica tāds nedaudz adaptācija ir bijusi tam un tagad tiešām dabūjām tādu labu enerģiju, labu uzvilcienu pirms spēles un protams, viss tas atbalsts spēles laikā. Grūti pateikt. Domāju, kā sākām mēs trojkas iekšā, tā jau tā spēle pavērās vaļā uzreiz. Es domāju, ka ņemot vairāk kādu procentu, mēs viņus metām, es nevarētu teikt, ka bija varbūt kāds baigi grūtais brīdis. Jā, viņi tur pienāca tuvāk pie kaut kādiem 10-9 punktiem, bet domāju, ka tajā brīdī mēs labi nospēlējām gan aizsardzībā, gan uzbrumā atradām savus metienus, un tur arī bija tas, ka tā spēle aizgāja līdz galam. Ja godīgi, šī varētu būt pirmā, man liekas. Es nezinu, cik sen atpakaļ būtu jāmeklē, bet 20 var iemest, bet ar tādu procentu, kādu mēs metām, es domāju, ka mēs otru tādu spēli neatradīsim. Šim mačam bija kaut kā citādāk jānoskaņojas, tomēr pilns tribīnes, no arī viegli pārdegt. Es kā jūs teicu, tā Serbijas spēle bija nedaudz adaptācija, un tā kā varētu teikt sagatavojumu uz šim noteikti. Protams, man bija tāds sevi brīžiem, ka viņi domāja, ka es nevaru iemest, bet jā, es domāju, ka vienkārši jebkuram spēlētājiem ir vieglāk spēlēt laukumā ar tādu Džekā Kristaps laukumā, jo es varētu redzēt, gan es dabūju brīvus metienus, tad Šmitu vispār pilnībā atstāja brīvu tā, ka viņš nevarētu iemest, un kā jau mēs labi zinām, ka Latvijas izlasē visu var iemest, tā kā, es domāju, pretniekam ļoti grūti tādā situācijā. Kādreiz biju redzējis šādu komandas spēli izlasē vai klubā? Protams, ir bijuši kaut kāds, varbūt uzreiz nenāk atmiņā, ir bijuši spēles, ka ar apbrīnojiem procentu mēs 3 punktu metienī un spēlē pabeigt Eiropā 111 punktu iemest, tas nav viegli. Skaidrs tas, ka mēs varbūt nedaudz gaidījām, ka kādā brīdī tas procents var kristies, mēs vairāk centāmies fokusēties uz aizsardzību tajā brīdī, bet jā, kā redzam, tad viņš tā arī īsti nekritās un tā aizsardzība mums noturēja tādā ļoti drošā attālumā visu otrā puslaiku. Pirmajā puslaikā īsti tikām galā ar Šeinu Larkinu, otrajā puslaikā ar viņu izdevās galā. Kas bija aizmirši šajā ziņā? Jā, varbūt nedaudz agresīvāk pret viņu spēlējām. Garie spēlētāji izlaist nedaudz vairāk ārā, un tad mēģinājām pārējie palīdzēt aizmūrē nedaudz. Bet es domāju vienkārši tas, ka mēs turējām to savu fokusu. Mēs sapratām to, ka arī, ja Larkins iemetīs 40 punktus, ar to viņiem iespējams var nepietikt uzvarēt. Tā kā bija svarīgi varbūt nedaudz piebremzēt un neļaut kādam citam izšaut tajā otrajā puslaikā. Un es domāju, ka tas arī bija tas iemesls, kāpēc mēs varējām noturēt to pasvaru. Ko galvenais treneris Banki teica pēc mača? Viņš teica, ka lielisks spēlēt ar tādu. Viņš teica, ka bija beidzot pienācis laiks mums arī mest kā Latvijas izlasē. Iepriekšējās spēles varbūt vairāk ar cīņu un tādu gribu spēku izkapājām, un tas procents bija diezgan vājuši, bet tomēr gan drīz mēnesi trenējāmies arēnā, un es domāju, ka tas arī deva savus augus beigās. Jau pēc trim dienām nākam atbildīgā spēle šodien izbraukumā pret Lielbritāniju, cik daudz vispār zinu par šo komandu? Tagad laiks ir vairāk pievērsties tam, kas viņiem gan komandā, gan kā viņi spēlē, bet es vienmēr uzskatu, ka ņemot vairāk mums gatavošanās periods ir ļoti īsts, mums ir jākoncentrējās uz savu spēli gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, un kā redzams, mēs varam būt ļoti spēcīgi komandi, ja mēs neatļaujam pretiniekiem spēlēt savu spēli, bet mēs spēlējam savu. Kas ir tās lietas, kas jāpaņem no šīs spēles? Būtu labi, ja tas metiem procents palikt tas pats, bet es domāju, tīri ir jāpieliek nedaudz aizsardzībā, jo mēs nevaram paļauties, ka mēs varēsim uzvarēt spēles, atļaujot pretiniekiem 85 punktus. Un tā ir pirmā lieta, ko mums ir jāpievērš uz lielāko uzmanību, un tad mēs arī spēli varam uzvarēt ar aizsardzību.